Tā bija loterija. Būs vai nebūs sniegs brīdī, kad Ventspils Livonijas ordeņpilī atklāja Ventspils mākslinieces Sarmītes Caunes personāla izstāde. Kāpēc tas tik svarīgi? Jo izbrienot balto sniegu līdz Ventspils muzejam, šī iekšējā baltā sajūta turpinājās visos trijos pils stāvos. Mākslinieca Ziemassvētku laikā iecerējusi klusināt baltu pelēku un tonālu gleznu izstādi ar likumsakrīgu nosaukumu – Baltā nakts. Šie noskaņu darbi vienmēr gaidījuši darbnīcā, neeksponējoties izstādēs. Šis nav realisms, drīzāk nojausma. Šī izstādē ir no visa kās dažas Ventspils ainavas Parīzes ļoti daudz, jo tur man tā baltā tādas. Un, protams, ar man mīļā Venēcija. Un sakarā ar šo izstādi, es vispār šis gads, kā mēs zinām, ir tāds atkal tāds pārdomu un savādāks gads. Un līdz ar to es to izmantoju lietderīgi, izdarīju to, ko es nebiju izdarījusi 15 gadu garumā, jo nekad nebija laika. Uztaisīja savā darbnīcas noliktavā inventarizāciju. Mākslinieci senās pils galerijās eksponēs 20 gan lielformāta, gan mazākas gleznas, kas liek iemīlēt gaismu. Parīzes, Venēcijas, Maroks un Ventspils ainavas sasauc ar šo šobrīd piesnigušo pasauli. Atradu visādus krājumus 15 gadu garumā, kas nekad nav bijuši uzvilkt uz rāmjiem, kas ir kā no ceļojumiem, kā tu pareizi teici, braucu ceļoju, gleznoju, kas nekad nav uzvilkti un atvest mājās, un tā viņi tur ir glabājušies. No vecākajos es atradu Venēcijas no 2005. gada. Mākslinieces daļradē šī jau būs 30. Personāla izstāde Latvijā. Sarmīte ir viena no tām Ventspils māksliniecēm, kas apmeklē starptautiskas rezidences, iesaistās dažādu mākslinieku grupu aktivitātēs, lai ceļotu un gleznotu plenēros, un nemeklējiet te klusās dabas vai portretus. Sarmītes pamatžanrs ir ainava. Interesanti, ka arī māksliniecei ir bijusi kāda jaunā gada apņemšanās, negleznot neko jaunu, kamēr nav sakārtoti jau esošie darbi. Apņemšanās nav piepildīta, un avio biļetes nopirktas kārtējam plenēram Itālijā. Man patīk iziet uz ielas stūra dabā un viss, jo nu, tas ir pats tas, jo tur viss ir priekšā un ir to sajūta, tu tveri. Vai joprojām izceļojot pus pasaules tev uzrunā Ventspils? Jā, uzrunā. Mēs katru rītu ejam ar kolēģi nūjot gar jūru, un tad man bieži vien ir visādas rīta motīvu fotogrāfijas, ko nu, ir tik skaisti no tā rīta pie jūras un tā. Man, protams, ka uzrunā. Ventspils muzejam ir ilgadīga sadarbība ar mākslinieci. Tieši viņi ir kuratori pilsētā tradicionālajiem glezniecības plenēram ar nosaukumu Agrīnais realisms, kur jau vairāk kā 10 gadu pulcējas mākslinieki no dažādām valstīm, aicinot iemīlēt pilsētu, gleznojot Ventspils ielās. Gonda Pūrniece, Inģis Žodziņš, Kurzemes televīzija.